kurš var piegādāt šķembas un cik daudz kartupeļu karavīri apēt. Apmēram 100 uzņēmēji sapulcējušies Sunākstes sporta zālē, lai gūtu apjausmu, kādas iespējas pavērs Sēlijas poligons. Mazapdzīvotajos mežainajos pagastos vietējo uzņēmumu ir maz, piemēram, ēdinātāju te jau vai nav. Es arī ar tādu domu atveru šo veikalu, ka būs šis Sēlijas poligons, jo vietējiem mums ir ļoti maz un cerība bijuši šo. Jo mums ir arī autoveikals, noteikti to attīstīsim, tur pie tiem vārtiem stāvēsim. Kur tieši vārti, jeb ieeja poligonā būs, konkrēti armija vēl neatklāja. Neskaidrību ir daudz. Veicam kūdras ieguvi. Un 300 pāri hektāru teritorijā, kas ir poligona teritorijā. Un jā, mēs gribam saprast, kā šī poligona attīstība ietekmēs mūsu ikdienu. Ar iedzīvotājiem tikšanās jau bijušas. Šī ir pirmā tieši uzņēmējiem. Pirmie konkursi būvniecībai izsludināti, bet ne visi par to ir dzirdējuši, nezina, kur meklēt informāciju. Viņi gribētu būt informētāki par vajadzībām. Un te pašvaldība varētu spēlēt, tādu startnieku lomu, lai mudinātu aizsardzības resoru, varbūt vairāk informēt, saulaicīgi informēt un mūsu pienākums informēt savus tuvākos uzņēmējus. Ieradušies arī uzņēmēju pārstāvji no Ādažiem. Gan ar padomiem, gan arī interesi, vai paši nevarēs šeit darboties. Armija sola, ka civilējiem būs vismaz 200 darba vietas. Būs vajadzīgi pavāri finansisti noliktavu pārziņu. Tas viss gan ne ātrāk kā pēc pāris gadiem. Vienīgie uzņēmēji, kas šobrīd topošajā Sēlijas poligonā strādā, ir mežas strādes. Tiek veikta atmežošana, lai rudenī sāktos būvniecība. Sākumā taps mācību teritorijas. Pirmajām būvēm jābūt gatavām līdz nākamā gada vidum. Pirmie karavīri te sāks trenēties neātrāk kā 2026. Gadā. Mēs daram, cik ātri tas ir iespējams, jo tas darbs prasa, teiksim, nevar būvēt, kamēr nav uzzīmēts, ko būvēs. Šobrīd ir virkni projektēšanas uzņēmumi, kur veic projektēšanu, rasējumu zīmēšanu, burtiski saskaņošanu ar būvvaldēm. Zināms, ka būs Telšu pilsētiņa, bet dzīvojamās daudz dzīvokļu ēkas pašā poligona teritorijā karavīriem pastāvīgai dzīvošanai nebūs. Reālākas iespējas dzīves vietas atrašanai vai kādu citu pakalpojumu saņemšanai būtu Aizkrauklē vai Jēkablī, nevis tuvākajos mazajos ciematos. Tiltu pār Daugavai aizsardzības ministrija gan neplāno celt. Dīnija Miļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.